Jo cilvēks ir ratiņkrēslā, viņš tik un tā ir cilvēks. Tas nevienmēr nozīmē to, ka viņš ir nevarīgs, kad viņam vienmēr kaut kas ir jānes klāt un viss jāpadod. Tas, ka šie cilvēki arī spēja kaut ko dot, ne tikai ņemt. Radiņkrēslā es nonācu 20 gadu vecumā, ielecu ezerā un salauzu kaklu. Nu, tā kā jā, 26 gadus jau esmu radiņkrēslā. Tā bija mana dzimšanas diena, 20. Un diena kā diena, svētdiena. Un jā, no rīta tā kā pamodāmies, tā kā kempingā tās svinības notika. Un pamodāmies, neko gājām peldēties. Tālāk no peldētas jau aizbraucu ar ātro palīdzību. Atceros, ka man ārsts prasīja, bet tas jau bija Rīgā, nu, kā es pēc tam sapratu, nu, ko darīsim, operāciju taisīsim, netaisīsim. Nu, sāpes bija tik liels, ka es tur vienkārši neko īsti nesapratu, kas notiek, un visu laiku laikam zaudēju samaņu, tad kaut kādā brīdī ar zālēm mani droši vien, ka dabūju pie apziņas, un tad es saku, jā, jā, dariet kaut ko. Un tāpēc, ka viss tas laiks, kopš man izvilka no ezera, un ielika ātrajā palīdzībā, tur vispār nav, nu, es neko neatceros. Tikai Rīgā jau pirms pašas operācijas. Kakls kriemeļs saskrūvēja kopā, tur, kur viņa bija salauztas, piektais kakls kriemeļs. Un jā, operācijas laikā viņas saskrūvēja tur ar tādām metāla stīpām. Un pamodos reanimācijā, jā, nākamajā dienā. Tas, ka es slimnīcā esmu, jā, tad to es sapratu. Bet es īsti nezināju, kur. Tad es prasīju personālam, jā, kur es esmu, kurā slimnīcā. Jo teorētiski, nu, es tā kā tas viss notika Usmas ezerā, tad es sapratu, ka tuvākās slimnīcas bija kaut kāda Talsi tur un tā. Tad man pateica, ka tas esmu Rīgā. Un tā, nu, okay, jā, labi, kurā slimnīcā, traumatoloģijas. Nu, labi, jā, vēl mājas tepat blakus. Tālāk, nu, patiesībā pirmās dienas nekas tur īpaši nebija. Jo, nu, droši vien bija sazāļots arī, un tā. Vairāk gulēja laikam, nekā bija apziņā. Un nebija jau tās sapratnes, ko tas nozīmē. Nu, jā, it kā kaut ko salauzu, kaut kas sataisīts, saskrūvēts. Nu, arī pirms tam es, tā kā, tur man bija potītes plīsušas un ģipši bija bijuši, un likās, nu, nekas, nu, pāris mēneši paies un viss būs labi. Nu, tā kā, organisms jauns, spēcīgs, nu, varbūt bija kaut kāds vairāk cerības, bet, nu, jā, ja tiek satraumēts mugurkauls un mugurkauls smadzenes, tad medicīna vēl pat mūsdienās īpaši tur neko nevar darīt. Nu, var novērst kaut kādas tās būtiskākās problēmas, bet tas arī viss. Tās domas bija dažādas, kā dzīvot tālāk, kā to visu dzīvi iekārtot, jo nu, viens ir tas, ka tu dari visu pats, un vienā sekundē viss ir pagriezies tā, ka tu esi pilnīgi atkarīgs no citiem. Un tu pats īsti nevar neko izdarīt. Tu nevar apģērties, tu nevar ēst, uztaisīt. Nu, neko tu nevar. Droši vien kaut kādas bailes bija. Vairāk jau tā neziņa, kā tas tālāk viss attīstīsies. Kā varēs dzīvot. Un, nu, tās pašas mācības, darbs, visas tādas ikdienas lietas. Jo, nu, tu saproti, kad visu laiku jau vecāki nebūs blakus. Un
un kaut kādā brīdī tā dzīve, nu, būs tāda, kad jādomā, kā to rītdienu samaksāt. Un tad, nu jā, tad vienkārši, nu, laikam es gāju to ceļu, lai varētu to rītdienu samaksāt. Un, nu, pagāja gadi apmēram divi vai trīs rehabilitācijas vingrošanas, jā. Un tad jau mēģināju kaut kā, jā, kaut kā atkal sākt, nu, vairāk kaut ko darīt. Iestājos augstskolā. Nu, tas bija ilgs ceļš. Un varbūt brīžiem sarežģīts. Bet jā. Šobrīd es varu savu rītdienu samaksāt. Jo tā vadās ikdienā atkarīgs no cilvēkiem, kas man palīdz. Jā, man ir aprūpētāji, kas nāk katru dienu. Un tā kā... Nu jā, arī asistents, kas man aizved, ja man kaut kur vajag. Tā kā tā... Tas viss prasa kaut kādas resursas. Nu, mājas dzīvē... Tur man palīdz gudrie asistenti. Tur man palīdz, man ir gudrā māja, kas attiecīgi arī dara tās lietas. Un ir automatizēts viss tas, lai nu, iespēja robežās, ko var automatizēt, lai man tas nebūtu jāprasa citiem cilvēkiem. Nu, piemēram, tur gaismas ieslēgšana, logu atvērt, vai aizkars aizvērt, vai durvis atslēgt. Tās visas lietas man ir automatizētas. Nu, tas būtiski atvieglo dzīvi, jā. Šīs te tehnoloģijas, kas ir attīstījušās krietni pēdējos gados. Nu, ar darbiem šobrīd lasu lekcijas sadarbībā ar Apeironu. Tā kā pakalpojumu sniedzējiem. Un tas man ir tāds šobrīd pamatdarbs. Bet, ja mēs runājam par visiem citiem darbiem, kas ir tā kā no 8 līdz 5, kā es saku, tad tas tā attieksme ir atkarīga no darba devēja, jo ir cilvēki, kas to uztver normāli, viņiem ir svarīgi, lai ir izdarīts darbs, un nav svarīgi, vai tu to darbu dari sēžot ratos vai stāvot kājās. Ir svarīgs tas rezultāts, un tāpēc tā attieksme, jā, ir atkarīga arī varbūt no kaut kādas iepriekšējās pieredzes, no dzīves pieredzes kā tādas. Jo, piemēram, kad es universitātē gribēju iestāties, studēju Stradiņos, tur arī nebija šīs te vidas pieejamības. Un līdz liftiem bija 3 pakāpieni. Un tad ļoti vienkārši katedras vadītāja pateica, noliks iestāja eksāmenis, būs viss. Nolika iestāja eksāmenis, viss nākošajā dienā bija viss uzbrauktos, viss bija kārtībā. Tā kā no tiem darba devējiem ir tāpat droši vien, kad viss no tās attieksmes atkarīgs, izpratnes, un ja tev ir vajadzīgs darbinieks, un ja tu redzi, ka šis darbinieks ir spējīgs izdarīt to, ko tev vajag, tad es domāju, ka tur problēma īpaši nav, cik varu kaut kādā veidā ietekmēt to izpratni, nevis ietekmēt, nē, radīt izpratni par to, kad ja cilvēks ir atiņkrēslā, viņš tik un tā ir cilvēks. Tas nevienmēr nozīmē to, kad viņš ir nevarīgs, kad viņam
vienmēr kaut kas ir jānes klāt un viss jāpadod. Nu, tādā neburtiskā nozīmē, bet tas, ka šie cilvēki arī spēja kaut ko dot, ne tikai ņemt. Un tā domāšana, jā, nu, viņi droši vien... Tur vēl ir tāls ceļš ejams, lai tā izpratne veidotos pozitīva, jo vairāk jau ikdienā redz tos negatīvos piemērus. Nu, parasti cilvēks, piemēram, viņš nu, centrā ir, kur viņš redz cilvēku ratiņkrēslā. Pie baznīcas, kaut kur tirgus rajonā, bet nu, šie cilvēki arī droši vien, kad ir iereibuši, netīri un tā. Bet tie cilvēki, kur strādā un kaut ko dara, viņš jau ikdienā neredz, jo viņš no rīta iekāp mašīnā, aizbrauc uz darbu. Nu, viņi redz salīdzinoši maz cilvēku lokus. Un tāpēc arī, es domāju, tajā lielākai sabiedrības daļai, kuriem vienkārši nav tieši kontakta ar šādiem cilvēkiem, tad viņiem ir tas stereotips, kad, nu jā, ja tu esi ratiņkrēslā, tad tu esi tāds, kā tur tas pie baznīcas sēž. Un gribētos, lai tā domāšana mainītos. Es daudz esmu domājis, jā, tagad ir tā, un varēja būt savādāk, bet vai tas savādāk būtu labāk? Tas ir tas galvenais jautājums, jo, nu, protams, nonākt ratiņkrēslā 20 gados, tas nav labi, bet tajā pašā laikā varbūt es būtu izdarījis kaut ko daudz sliktāku kādam citam. Nu, es nezinu, tur braucot ar mašīnu iekļuvu avārijā, tur vai kaut kas, nu, miljonas citu veidu, teiksim. Un tāpēc es tā filozofiski uz to visu skatos un domāju, nu, varbūt manā gadījumā attiecīgi varbūt tas bija tas ceļš, kas jāiet. Nu, jā, protams, loģiski labāk gribētos skriet un darīt un būt pilnīgi neatkarīgam, bet nu, tā ir iekārtojies, tā salikās apstākļi un vienkārši ir jādzīvo tālāk, kā ir. Jo, nu, ir divi varianti, jā, pēc traumas, vai nu tu dzīvo, vai nu tu eksistē. Tad es tā kā gribu dzīvot un cenšos iespēju robežās darīt tās lietas, kas tā kā manā izpratnē ļauj dzīvot. Man ir kur dzīvot, man ir darbs, man ir draugi. Tā kā cik nu kuram tai laimei vajag, tas, protams, arī tā stipri individuāli. Laikam tā apziņa, kas palīdz ir tā, kad es zinu, kad varbūt vēl sliktāk. Un tad izējot no tā, es domāju, ka nu, man droši vien, ka nav. Ejot, ok. Es savā situācijā esmu ticis kaut kur tālāk kā daudz citi.